Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila vēstules Efeziešiem 5. Nodaļas, kur 9. Pantā apustuls raksta tā. Gaismas auglis ir visākas krietns, taisnīgs un patiess. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs Tev no visas sirds pateicamies, ka atkal drīkstam šo svētdienas vakaru pavadīt kopā ar Tevi, apzinoties Tavu klātbūtni, uzrunājot Tevi lūkšanā un piedzīvojot, kā Tu mūsu vadi, caur savu tuvumu, caur savu garu, bet arī caur saviem vārdiem, kurus Tu esi mums devis caur apustuļiem un praviešiem. Tavs vārds turpina mūsu sirdīs augt. Tas nāk aizvien no jauna, kā sēkla, ko tu sēji, kā lietus, kas līst, kā saule, kas spīd. Un tur mūsu dvēseles dziļumos pamazām rodas kādi asni, kas izaug un sazarojas, un kādā brīdī tie uzplaukst, un kādā brīdī tie uzzied, un var ienākties augļi. Tā arī mūsos, kungs, sākumā ir tikai nojausma par to, kā tu esi, un nojausmi par to, kas tu esi. Mūsu sirdīs notiek šī brīnumaina atsaukšanās, noslēpumaina, bet patiesa vēlēšanās tevi iepazīt. Un mēs sākam doties ceļā, kura gala mērķi mēs īsti pat nevaram vārdos ietērpt. Varam tikai sacīt, ka gribam būt kopā ar tevi, ka jūtam, ka tur ir dzīvība, gaisma, patiesība. Un tālāk sākas ceļš, kurā tu mūs māci, kurā tu mūs veido, kurā kaut kas mūsos attīstās, un mūsu ticība kļūst nobriedušāka. Tā iegūst savus apveidus, tā kļūst spējīga parādīties arī ikdienā, aizvien vairāk dažādās situācijās un notikumos. Tādā veidā mēs kļūstam par taviem mācekļiem un paliekam tādi visa mūža garumā, kur mēs mācamies. Aizvien no jauna nākot pie tā, kas ir visa pamats, kas ir tavs vārds, kas ir tavs gars, kas esi tu pats. Un vienlaikus tādā veidā nevis nonākot atkal sākuma punktā, bet dzenot šīs saknes, kas stabili ir balstītas tavā klātbūtnē, mēs varam augt uz priekšu, augt pretī tev, pretī citādai dzīvē. Un mēs pateicamies, ka šovakar Pāvils mums ir atgādinājis, kas īstenībā ir gaisma un gaismas auglis. Lai mēs arī tur nebūtu kādos pārpratumos, ka varbūt tās ir kādas īpašas sajūtas, īpaši apziņas stāvokļi, īpašas noskaņas cilvēkā, kur bieži vien ir tik viegli nosaukt par gaismu, par apgaismību, par izaugsmi, kaut ko tādu, kas īstenībā ir vienkārši kāds mirklis, ko mēs piedzīvojam, kāda sajūta, kas mūsos ienāk, kas šobrīd ir un nākamajā brīdī pazūd. Bet Pāvils runā, ka īstā gaisma ir nevis sajūtas vien, nevis tikai kādi iekšēji mirkļi un pieredzes vien, bet tā ir šī pieaugšana tajā, ka mēs saprotam, kas tad ir krietns, taisnīgs un paties. Tava gaisma ir tā, kas mūs maina no sautīgiem un sevī centrētiem cilvēkiem uz cilvēkiem, kas pazīstam tevi, kas redzam viens otru, kas spējam patiešām līdzdarboties pie tavas valstības darbiem. Un mēs apzināmies, kungs, ka tikai tu pats vari mūs pasargāt no visādiem maldu ceļiem un apvadu ceļiem, kur mēs domājam, ka mēs kaut ko milzīgi mainam un daram, bet īstenībā tas ir slēpts mūsu pašu egoismas, un mēs vēl ar vien esam tādi, kas griežamies tikai ap sevi un ap to, kas mūsos notiek, ap savām sajūtām un domām. Tu esi tas vienīgais, kas vari mūs vest uz īstā ceļa. Un tavā priekšā mēs vienmēr esam kā mazi bērni, kā mācekļi, kā ganāmais pulks, kuru tu vadi cauri tuksnesim uz zaļainām ganībām un pie skaidra ūdens. Un mēs gribam šajā vakarā vēlreiz tevi lūgt, ka tu mūs stingri turi pie rokas, ka tu mums palīdz pēc iespējas ātrāk pamosties, ja mēs esam aizgājuši kādā sānu ceļā un atgriezties atpakaļ pie tā, kas ir patiešām svarīgi,
svarīgi Tev, svarīgi Tavai valstībai, kur mēs kļūstam par Tavas līdzības nesējiem. Mīļais Dievs, mēs aizlūdzam par visu, kas mums ir svarīgs. Mēs izlūdzamies Tavu žēlastību un svētību saviem mīļajiem, mūsu zemē un tautai, visai šai Tevis radītajai pasaulē. Dod, ka mēs vairāk Tevi pazītu, katrs atsevišķi un visi kopā. Bet šai brīdī dod mums mieru, ļauj mums atpūsties, uzkrāt spēkus, un tad dzīvot ar skaidrību, kas ir tas gaismas ceļš, kurā mums jāpaliek. Tavs gars, Tavs vārds, Tu pats, mūsu sirdīs, mūsu dzīvēs un šajā pasaulē. Dod, ka mēs Tev piederam aizvien vairāk, katru mirkli, ko vien drīkstam piedzīvot. Bet pār visam mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir ļāvis lūgt, ko Viņš mums ir mācījis un mūsos ielicis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.